Bildes man arī diezgan smuki. Jums smuks fons tur tāds labi, labi tāds. No, es tev arī izvēlējos tādu stūrīt, lai izskatās, ka es arī kādreiz lasu. Ļoti labi, ļoti labi. Labdien, diena pēc klausītājiem un skatītājiem. Esam atkal klāt ar Kristapu Petersonu. Jauna nedēļa. Jauna nedēļa, tieši tā. Un šajā reizē mums attālināti pieslēdzas Sandra Kalniete, kas ir Eiropa parlamenta deputāte, ar krietnu bagāžu arī diplomātijas sfērā. Un tieši tas ir iemesls, kāpēc mēs Kalnietes kundzi esam uzrunājuši. Jo mums ļoti interesē diplomātija kā komunikācijas process. Un vismaz man nekad nav bijis saskarsme tādā, nu, kā saka, pie vīna glāzes neesmu ilgstoši ar diplomātiem runājis, un man vienmēr interesēs, kā tas notiek, un kas tur ir, kādi ir knifi, kādas ir grūtības, un kas ir nu, tas kopējais komunikācijas process, un cik tam ir liela loma, ja mēs salīdzinām ar politiskiem procesiem kā tādiem. Man atkal vienmēr liekas, ka komunikācija diplomātijā ir kaut kas ļoti līdzīgs tā kā lobijas, nu, tā kā interešu pārstāvniecība, bet es domāju, Kalnietes kundze to varēs precīzāk trošiņ izstāstīt. Jā. Varbūt sāksim mūsu sarunu ar tieši šo jautājumu, kas ir tā īstā, tā specifiskā komunikācijas forma tieši komunicējot ar diplomātiem, ar citu valstu, varbūt vēstniekiem, pārstāvjiem, konsuliem? Labdien! Nu, ja mēs būtu pie vīnklās, droši vien, ka varētu pastāstīt daudz vairāk no tām anekdotēm, kas diplomāti vidē vienmēr klejo, bet tā kā mēs tomēr būsim plašai publikai, tad man ir ļoti jākoncentrējās, lai es nepateiktu neko lieku. Nu, ja es salīdzinātu diplomātiju un politiku, jo tās ir abas jomas, kurās es esmu ilgāk laika darbojusies, tad diplomātija ir kaut kas vienmēr notiek tādiem nemanāmiem paņēmieniem, ļoti elegantā izkoptā formā. Šī forma ir gadsimtos kopsa, bet politika tā ir tāda skaļu paziņojumu lieta, Un politika nav tik daudz vērsta uz rezultātu sasniegšanu. Diplomātija ir vērsta uz to. Tas ir pats svarīgākais. Nevienam neinteresē, kādiem līdzekļiem vēstnieks vai vēstniecība kopumā to izdara. Galvenais, ka ir rezultāts. Piemēram, Latvija nav pelēkajā sarakstā. Vai notiks Francijas prezidenta vizīte. Kādā veidā vēstnieks to ir panācis? Tas viņam pilnīgi ir viņa ziņā, un faktiski arī viens cits palīdzēt nevar. Vai sanāk tā, ka komunikācija diplomātijā notiek tādā ilgtermiņā? Tur nekādu sātrus rezultātu sasniegt tā nav iespējams, ja bez maldos? Tas ir ļoti precīzs novērojums, jo es savu laiku pat salīdzināju diplomātiju ar tādu tā kā smilšu sijāšanu, kad tu paņem saujā smiltis, un tā smiltis tek savu pirkstiem, un faktiski saujā nepaliek nekas. Bet ja šo darbību dara ilgāk laika, tad jāpārādīt tādu mazu kaudzīti. Ja šo pašu lietu dara daudzi cilvēki ilgākā laika periodā, tad faktiski var izveidoties palgūrs, pakalns un tā tālāk. Un tas ir tas, kādā veidā Latvijas ārlietu dienests, protams, sadarbībā ar politiķiem, ministriju, darbiniekiem sasniedz Eiropas Savienību un sasniedz NATO. Tas bija tiešām ilgstošs un maratonam līdzīgs process. Jā, toreiz bija mums kā nācija šis te lielais mērķis un tiešām tie divi lielie mērķi Eiropas Savienību un NATO un tos abas mēs sasniedzām. Un tad šķietami iestājās tāds kā, nu, es negribētu lietot vārdu atslābums, bet varbūt nu, bija tāda, nu, liekas, kur tālāk. Un, bet tagad ir pagājis jau krietnes laiciņš. Un kā jūs vērtēt diplomātiju Latvijas pārstāvniecība starptautiskā līmenī, cik mēs esam, kāda ir mūsu ietekme un kāda ir tā komunikācijas loma un kas tiek darīts? Nu, tik tālu, cik var atklāt šīs lietas. Es domāju, ka ārlietu ministrija mums ir ļoti spēcīgi izveidojusies. Ja pirmās paudzes vēstniekiem, pie kuras es
pieder, tas tie bija tādi ļoti politiski uzdevumi. Tagad tie uzdevumi ir varbūt nelielāki, bet arī vēstnieki ir vairāk, jo ir ļoti konkrētas lietas, kuras ir jāizdara, vai nu tās būtu zvejnieki intereses, lauksaimnieki intereses, uzņēmēji intereses un tā tālāk. Un mūsu diplomātiskais korpus ir ļoti spēcīgs. Es salīdzinātu divas jomas, kur mums ir zvaigznes. Ja? Mūzika, jo Latvija ir mūzikas lielvalsts, vai mēs nosauksim Nelsons, Garanča, Antoņenko, mūsu kori. Ja? Un arī diplomātijā es domāju, ka mums ir ļoti augsta ranga augsta ranga pārstāvi. Ja mēs paņemsim Baiba Braži, vēstnieks Lielbritānijā, tagad NATO ģenerāls sekretāra vietniece publiskās komunikācijas jautājumos, tieši tas, par ko mēs šodien sarunājamies. Ja, ja mēs Ilze Brandts-Kehrs, viņa ir trešais cilvēks pasaulē cilvēktiesību jautājumos, ANO ģenerāls sekretāra vietniece, Ilze Johansone, trešā ietekmīgākā persona no starp sievietēm Eiropas institūcijās. Viņa ir Eiropas komisijas ģenerālsekretāra. Tā ir numur viens ierēdne, kura tur savās rokās visus pavadienus. Un tad mums ir Pēters Ustups, kas ir Eiropas komisijas priekšsēdētājs diplomātiskais padomnieks. Es te maz nerunāju par tādu mērogu zvaigznēm, Valds Zambrovskis un Krišāns Kariņš, jo tad, kad bija ļoti sarežģītās sarunas, kurš būs nākamais Eiropas komisijas priekšsēdētājs, tad Krišāns Kariņš bija viens no tā trīnieka, kas šīs sarunas risināja ar pārējām Eiropas politiskajām ģimenēm. Un tā ir ļoti augsta uzticība. Un šobrīd Valds Zambrovskis ir komisijas priekšsēdētāja izpildu vietnieks, un viņa rokās ir visi makroekonomiskie un makrofinansiālie jautājumi. Nu, atbildīgi, lielāk atbildīgi, jo vairs nevar būt. Jā, kas varētu būt tāds diplomāta vai augsta ranga politiķa tāds komplektiņš komunikācijā? Tur ir jābūt droši vien harizmai. Es nezinu, cik daudz nosaka varbūt vēl kaut kādas rakstura īpašības vai iemācītas lietas, vai kas būtu tas komplekts, ar ko startēt un būt šo zvaigžņu vidū? Nu, es varu tikai stāstīt par saviem novērojumiem, ja? Pirmkārt, ir liela atšķirība starp lielvalsts vēstnieku un mazas valsts vēstnieku, jo lielvalsts vēstnieks vienmēr saņems visu to, kas pienākās šai valstī. Mazas valsts vēstnieks var iegūt papildus telpu ar savu personību. Un jūs minējāt harizmu, no atklāt pietiek, protams, ka šarmam ir nozīme, bet tur klāt nāk arī takta sajūta, profesionālisms, un šo profesionālismu iegūst tādā ļoti faktiski garlaicīgā darbā, jo ir nemitīgi jāsaņem informācija, ir jālasa katru dienu, un tas, ko lielākoties cilvēki redz, tāds publisks pasākums, kur notiek kaut kāds ceremonijas vai diplomāts staigā šampāniešu glāzi, tās, ar citu, ir viena no garlaicīgākajām diplomāta darba daļām, bet tā tiek lietota un izmantota, lai noaustu tādu sakaru tīklu, tāpēc, ka katram vēstniekam viņš, protams, saņem mantojumā no iepriekšējā vēstnieka kaut kādas pamatsakars, ja? Bet pēc tam viņam ir pašam jāizveido sakars tīkls, kur viņš var iedarbināt valstī svarīgos brīžos. To brīžu var pat nepienākt to 3-4 gadu kadences laikā, kamēr to es akreditēts kādā valstī. Es diplomātiskajā dienestā apmēram, ja es salieku kopā arī ārlietu ministra gadus, tad es biju no 90. līdz 2004. gadam. Un šajā laikā man 3 reizes vai 4 ir bijusi nepieciešamība iedarbināt šo sakaru tīklu, ko tev laipni piedāvā Sandra. Ja vien jums ir kāda problēma, jūs man zvaniet tūlīt, bet, protams, ir jāapzinās, ka tas tūlīt var notikt vienu, augstākais divas reizes,
jo tie visi ir attiecīgās valsts nu, pirmā ranga ierēģi. Man ir jautājums par diplomātu profesionālo izaugsmi. Vai un kā tiek trenētas komunikācijas prasmes cilvēkiem, kas strādā diplomātiskajā korpusā, nu ne tikai vēstniekiem, bet arī visiem iesaistītajiem? Ziniet, tas ir jautājums, uz ko es nemācīšu atbildēt. Tajā mana darba beigu posmā jau ārlietu ministrijā personāla daļa nodarbojās ar jauno diplomātu apmācīšanu. Un šādēļ arī pēdējos es esmu piedalījusies šajos kursos, bet tā kā es piederu pie tās pirmās paudzes vēstniekiem, tad tas apmēram bija tā, Sandra, te ir 6000 dolāri, un ar tiem tev tagad ir jābrauc uz Šveici, un Ženēvā tu atver bankas kontu, un tu noīrē pārstāvniecību. Un nekā cita. Ja es tā paskatos atpakaļ līdz tam brīdim, kamēr mūsu uzņēma NATO, faktiski, pat es esot ārlietu ministra samatā, nereiz neseņēmu tādu pamatīgu drošības brīfīmu. Es paļāvos uz kaut kādām grāmatām, ko es lasīju, lai es nepiedaudz kaut kādu kļūdu vai pārāk tu nepieiet kādai personai, kam nav gluži labi nolūki pret Latviju un kas kaut kādā veidā varētu mani iesaistīt situācijā, kas man kompromitētu. Es ceru, ka tagad mūsu vēstnieki saņem šādu veidu. Starp citu, tieši runājot arī par šīm te lielajām zvaigznēm diplomātijā, vai jums ir kāda autoritāte? Nu, mēs esam dzirdējuši par lieliem vārdiem tur, par Kissingeru un tā, bet jums ir kāda autoritāte? Jūs teicāt, jūs lasījāt grāmatas un mācījāties tā kā no tās situācijas, kaut kas, kur pasmēlāties idejas? Es teikšu, ka uz mani, protams, iespaidi ir atstājuši drīzāk tādi liela mēroga politiķi, kas darbojās, es teiktu, politiskajā diplomātijā. Nu, viena no tādām personībām neapšaubām, priekš man bija Margaret Thatcher, tagad es teiktu arī Karls Bildts, bet ja mēs tā skatāmies starp cilvēkiem, kas visvairāk faktiski man ir devuši tieši tādā komunikācijas saziņas prasmē, es teiktu, ka tā ir mākslinieca Džeimsa Kūna. Viņa bija īsti diplomāta. Jo faktiski jau darbs ar cilvēkiem, tā arī ir savu veidu diplomātija, jo tev ir jāpārzina šis cilvēks, jāzina, kā tu viņu apčubini, kā tu viņu paslavē, kad tu nedrīkst pārslavēt. Un diplomātijā ir diezgan līdzīgi, jo tev ir visu laiku tas dārziņš, kas tev ir apkārt, gan jābēst tiekšā jauns tādi, gan iepriekš iestādītie jāapkopija, un tur ir vesela virkne tādu paņēmieni, kurš citās jomās vairs neizmanto, gan koncerti vēstniecībā, gan pieņemšanas, gan dažādas maltītes, kur tu nokompleksē tās maltītes viesu sarakstu tā, ka tu vari atrisināt vai vismaz uzzināt ļoti interesantas lietas, bet kas ir pats svarīgākais, tu izveido personīgi padziļināt kontaktu, un tas ir ļoti nu, arī svarīgi. Citādi jau tur strādāt nevar. Un te mēs nonākam pie sarunas par tātad diplomātiju komunikācijā un diplomātiska komunikācija. Šīm atšķirībām. Ir tur atšķirība? Jo daudz cilvēku jauc. Daudz saka, tad diplomātija komunikācijā un tad diplomātiski. Es runāšu diplomātiski šeit. Tas nu ir tāds kalambūrs, uz kur pat es maz nemācēšu atbildēt. Es domāju, ka tas ir diezgan sadomāt, jo būtībā jau no jā, diplomātija ir tāds trīs jomas, kurai katrai ir sava definīcija, un cilvēki tās neaišķir. Viens ir ārpolitika. Ārpolitika, tas ir tas interešu kopums, kas ir kādai valstī vai kādai starptautiskai organizācijai. Tad ir ārpolitiskais dienests. Un tā ir visa tā lielā komanda, kas nodrošina šo interešu pārstāvniecību. Un tad ir diplomātija. Tie ir tie priekšstāvji,
kuras valsts aizsūta uz ārzemēm. Un tad viņiem ir nemitīgā komunikācijā ar savu mītnes zemi, ar savu valsti, savā mītnes zemē ir jāīsteno tās intereses. Un tad laikam šajā posmā tad es teiktu, ka ir tā diplomātiskā komunikācija nepieciešama. Bet tā komunikācija, kas no valsts, kur tu strādā, iet atpakaļ uz ārlietu ministriju, to nevarētu saukt par diplomātisko komunikāciju, tie ir drīzāk sausi, ļoti racionāli dienesta ziņojumi. Labākie dienesta ziņojumi vienmēr ir labi struktūrēti, bet šajos ziņojumos arī mēdz būt tādu psiholoģisko niānšu analīze, kāds ir Širaks, kāds ir Francijas premjerministrs, nu, tādas lietas, ja. Un tāpēc arī ļoti jāuzmanās, ko tu tur raksti, jo, nu, šodien jau gan līdz viss var noplūst presē, un tad var rasties liels nepatikšanas, ja es, piemēram, teikšu, ka prezidentam X viņam patīk iedzert, tad varbūt ārlietu ministrija man ir saukts par neslauzsevšanu viņu valsts galvai. Bet atkal no otras puses, Amerikas Savienoto Valstu prezidents kaut ko regulāri diezgan līdzīgi izsaka, un te ir tas varbūt nākamais jautājums, vai diplomātijā kaut kas mainās arī saistībā ar to, ka pie varas nonāk politiķi ar, nu, teiksim, kā ir skaļām mutēm? Nu, es drīzāk teiktu, ka tā, ka ir jānodala tās divas lietas, ja? Jo pamatā Amerikas varas struktūra un tie kontrolas mehānismi ir tā izveidoti, ka pat pirmā persona ļoti, nu, es teiktu, riskantām komunikācijas manierēm, ja, un vēstījumiem, viņš jau faktiski to Amerikas politikas pamatlīniju izmainīt nevar. Daudz bīstamāk ir tad, ja tā ir diktatūra. Vai autokrātisks režīms, jo tur cilvēks lemj vienpersonīgi par ļoti daudzu cilvēku likteni. Nu, mēs to pašlaik pasaulē arī daudzkārt esam pieredzējuši, kas tad notiek, piemēram, no kaut vai Krievijas agresija Ukrainā. Ja? Un tas svarīgais tādā zemākā līmenī, ir tad, kad nomainās kādā valstī tiek ievēlēts jauns prezidents vai ir bijušas parlamenta vēlēšanas, tad diplomātiskajam korpusam vai viņi būtu akreditēti Latvijā vai Latvijas diplomāti ārzemēs, viņi nodarbojās ar to, lai saprastu, kā veidot šajā jaunajā posmā sakarus, lai turpināt to, ko iepriekšējā posmā viņi jau ir iesākuši darīt. Ka tas nav sarežģīti, izņemot atsevišķas kaut kādas personīgās ķīmijas trūkuma gadījumā. Jo tur, kur ir institucionāla atmiņa, demokrātiskā valstī, lietas turpinās. Nu, piemēram, es varu pastāstīt Latvijas kultūras sezonu Francijā. Tas bija tāds ilgs process, to ierosināju, es vēl būdam vēstnieks, tas noslēdzās 2005. Gadā. Bet starposmā, neskatoties uz to, ka abi prezidenti, Širaks un Vairvīte Freiberg, bija vienojušies, gan Latvijas, gan Francijas ierēģi darīja visu, lai likt ceļā dažādas lielas akmeņas, un tas nevarētu notikt. Un tad šos akmeņus tiem, kas uzskatīja, ka tā ir svarīga lieta, viņiem nācās īpašiem paņēmieniem tur stumt nost un drupināt un tā tālāk. Kas, protams, aizskavēja šī pasākuma notikšanu, bet beigās tas notika, ja? Jūs pieminētu šo te interesantu tādu situāciju, jā, ka valsts līderi vienojas, bet pēc tam ierēdniecības līmenī nevis tik gludi iet. Vai varbūt nāk vēl prātā kāds interesants gadījums tieši jūsu darbā, no jūsu personiskās pieredzes, varbūt kāds kurios vai kāda ķēpīga situācija, no kuras nācās kulties ārā? Nu jā, par ķēpīgām situācijām. Es kā sākumā minēju, ka man dažas reizes ir nācies iedarbināt savus sakars, ja? Un faktiski viena no šīm reizēm bija ārkārtīgi tāda
svarīgi, jo apvienoto nāciju organizācija bija nozīmējusi savu pirmo augstāko komisāru cilvēktiesību jautājumos. Un tas bija viens no tematiem, ko Krievija visvairāk izmantoja, lai apvainotu Latviju minoritāšu diskriminācijā cilvēktiesību pārkāpumos. Un šis cilvēks, kas nāca no Ekvadoras, bijušais ārlietu ministrs, neko nezinādams, viņš saprata, ka Latvijā notiek briesmu lietas, un ka pirmā misija, kur viņš dosies, tā būs uz Latviju. Un tagad es saņemu tādu uzdevumu no ārlietu ministrijas, ka lūk, Ženēvā pašlaik uzturās ANO ģenerālsekretārs, un ir jāpanāk mūsu premjerministra Birkava tikšanās. Pie tam ir zināms, ka ģenerālsekretārs Birkavs var ierasties tikai nedēļas nogalē, jo viņš ir Indijā. Un šī nu bija tā reize, kad es izmantoju to vienreizējo sakars, kas man bija izveidojušies ar mītnes ģenerāldirektoru, jo pateicoties tam, ka Latvija atjaunoja Latvijas zāli un vēl apmēbelēja, es tiešām viņam varēju piezvanīt un teikt, ka vajadzība ir ļoti liela. Viņš pēc tautības bija Krievs, no Krievijas federācijas, un es nevarēju viņam teikt īsto ienes. Bet es viņam pateicu citu iemeslu, kāpēc tik steidzami premjerministram ir jārunā ar ģenerāla sekretāru Butros Galī. Un šī tikšanās notika pilnīgi tukšā nācija pilī, tad pilnīgi seriālā atmosfērā. Un faktiski no tā brīža bija pilnīgi cita komunikācija ar augsto cilvēktiesību komisāru, un mēs vēl beigās kļuvām tādu draugu, ka reizes saņem Ziemassvētku apsveikumu, ja, kuri parakstījis Hosē, un es aizmirstu kundas vārdu, un es ilgi domāju, ka ir šis Hosē, un tad man pilēts, ka tas bija Hosē Ayala Lasso. Otra tāda epizode es varu pastāstīt, kas varbūt ir pat vēl nopietnāk, ja, kas notika arī Ženēvā, un Jānis Peters, vēstnieks Krievijas federācijā, bija kaut kur dabūjis kopiju no Jelcina dekrēta par Krievijas militāro bāzu izveidošanu PSRS republikās un Latvijā. Un tas bija tik nereāls formulējums, jo tobrīd Latvija pirmkārt neatkarīga valsts, otrkārt iet sarunas par karaspēku izvešanu, bet tas bija tāds arī spiedienu paņēmiens no Krievijas puses. Un tovakar bija liela pieņemšana, ko rīkoja sakarā ar start divi līgumi, tas ir atbruņošanās līgums, abu Krievijas federācijas un Amerikas Savienoto valstu delegāciju sarunā. Un to rīkoja Krievijas vēstniecībā, un man sagāja Krievu ģenerāls, delegācijas vadītājs, un uzdod parasto jautājumu, kā jums klājās vēstniecības kundze, un es saku, ģenerāla kungs, es esmu ļoti apmulsusi, jo es nesaprotu šī dekrēta nozīme, es izņemu kopiju, un es viņam rādu, un viņam tā no galvas līdz deguna galām pilnīgi sākams paliek, ja? Un tad viņš tur kaut ko atrunājās, bet tas svarīgākais bija, ka es piegāju pie Amerikas delegācijas vadītāja. Un man uz to brīdi jau bija pārtulkot šīs dekrētas, un viņš momentā pastāvts kādu no saviem palīgiem. Un tajā brīdī es pilnīgi tā redzēju, kā tie milzīgie zobrati sāk kustēties, jo tas palīgs aizgāja un komunicēja šo dokumentu uz Vašingtonu. Es teiktu, ka no, tas ir bijis viens no visnozīmīgākajiem tādiem brīžiem manā diplomāta darbā. Nu, protams, ir jau arī tāds smieklīgs lietas, kas vispār cilvēkiem nav droši vien saprotams, notiek gatavošanās Širaka vizītē Baltijas valstīs. Un ir vienošanās, ka viņš nakšņo Viļņā, Rīgā, un viņš nakšņo, nenakšņo Tallinā. Bet prezidents Merī, būdams liels Širaka draugs, tā visu tur tā sakurbulē, un beigās vienā brīdī mēs saņemam ziņu, ka
Širaks maina nodomus, viņš pēc vakariņām izlidos un tad nakšņos Tallinā. Un, protams, ka tad atkal es devos un iedarbināju visus iespējamos, gan Elizējas pilī, gan citur, lai teiktu, ka ne tikai prezidents Merī, bet arī Madame Vairavīte Freiberga ir liela Širaka draudzene, un jūs taču pat par to pārliecinājāties viņiem abiem tiekoties. Un, protams, ka protokols šeit par to bija pārliecinājies, un diplomātiskais padomnieks arī, un tā nu izdevās atcīnīt atpakaļ to nakšņošanu uz Latviju. Jo, redziet, faktiski jo tas ir ļoti smieklīgi, bet nu, tās ir tādas lietas, par kurām savā starpā valsts sacenšās. Prezidents Merī mums to piedeva. Viņš varbūt maz neuzzināja, tāpēc es tā domāju, ka viņš droši vien nodomāja, ka viņa vēstniece nav pietiekami spējīga. Bet viņš jau neuzzināja, ka tā persona, kas atkal bija pārkūlusi citā virzienā, bija Latvijas vēstniece. Jā, liels paldies par šodienas tiešām jauko interesanto sarunu. Un, tā kā šī epizode mums ir publicēta 4. maijā, kāds būtu jūsu novēlējums Latvijai, latviešiem, zinot arī to, ka šobrīd ir tā situācija tāda, ka nu, nav gluži tā, kā bija plānots, ja, ka varēsim plaši svinēt varbūt kādas svētkas vai kā, ka tas tomēr vairāk tagad tā, nu tā, ģimenes lokā varbūt un tā. Mans novēlējums ir lepot. Ar to, ko mēs esam sasnieguši. Jo man nomāca tās vai man intonācijas, kas skan no vienas daļas sabiedrībā, jo faktiski tas ir kā diena pret nakti, kur mēs bijām un kur mēs esam tagad. Un ja mēs paskatāmies, kur ir pārējās valstis, kas arī reiz bija padomu savienībā, tad tas salīdzinājums kaut vai ar Moldovu, tad mēs redzam, kas būtu varējis ar mums notikt. Mēs brīnumainā kārtā izmantojām vienīgās iespējas, kas mums bija dotas. Gan atgūt neatkarību, gan iestāties Eiropas Savienībā un NATO. Un tagad ir pagājuši no 2004. Gada, nu jau 16 gadi, un pirmo reizi tiek atvērta kandidāta sarunas ar divām Rietumu Balkānu valstīm. Iedomājieties, ja mēs visu šo laiku būtu gaidījuši kaut kur nenoteiktā pelēkā zonā. Jā. Kalnietis kundze, liels paldies par šodienas sarunu un paldies jums arī par jūsu lielo ieguldījumu gan diplomātijā, gan politikā. Paldies. Paldies un visu labu. Tā. Uzredzēšanās.